93 gadus vecās Jevgenijas istabā dienas vidū ir augsts. Aizsaluši logi un termometrs rāda 1+10 grādus. Pagaidām nesaku neko, mums kad būs 40 grādu, tad mums ir vajadzēs kurnoti divreiz. Bet jūs jums ārtā 10 grādus tagad roda. Nav tā, kā ir pasaulis, kuč kā pie jūs jums? Nu, salt jau ir, lūgi jau ori, tie īksēji druskā, es to uz tamā uz tamām pakurnoju. A vakurā nakurnoju, tai gulāt iš septiņu, nav jau ilienu, vat iš sagas, ja ir tā, ka siežu, dīna apsadas goji. Pensionārai nav bērnu, ir radinieces Rīgā, kas večiņu apciemo viens svētku reizēs. Iš plemenētas saka, brauc iz Reigu dzīvot, viena saka, aš negribu no sācas smojas braukt. Kad mā dzīvīmē dzīvīt, ka kur nav tik labi kā mājās. Kundze stāsta, ka šogad Malkai naudas pieticis, taču šādā augstumā divas reizes dienā kurināt pensionāra nevēlas. Tas viņai ir fiziski krūti un arī pagalītas jākonumē. Labāk saģērties siltāk, viņa saka. Oj, 10! A nu kāds ar tīļiem ībos? Trīs jākas jūs jums ir? Jā, četras savalku. Ā, četras? Jēzus savalku. Saļu, nu, sasniši švaki strādāju. Vo. I vo, džempēris. I vo. Jevgeniju trīs reizes nedēļā apciemo aprūpētāju no sociālā dienesta. Sakop istabas, piegādā nepieciešamās pārtikas un medicīnas preces. Tāpat arī atnes Malku. Tāpēc viņa kā īsta latgalieta nesūrojas. Taču arī citi uzrunātie Latgales iedzīvotāji atzīst, ka sals šajās dienās ir liels izaicinājums. Jūsu mamma viena pati mājās dzīvo? Nu, viena pati gan, jā. Pagājuši gadu bija pabalstiņi Malku, vismaz divas reizes atveda Malku. Viņa bija ļoti apmierināta. Šogad nevar ar to pavilkt pensiju, Malka ir dārga. Malkas maz, no kurienes teica, pa tam nebūs nav, kas nav. Vai tam limita nav, pagastam nezinu. No šai ziemai Malkas pietiks? Nē, te teica, ka nē. Tagad mīnusus mums pastiprināti, vairāk jau kurināt? Da, naktī cieļos par to, ka mājās mazs bērns. Cieļos ap trejumu, kur no vērēs, lai būtu no rētasals. Mediki šajā bargāsala laikā iesaka samazināt ārā aktivitātes un gerbties vairākās kārtās, kā arī neaizmirst par cepuri, cimdiem un atbilstošiem apaviem. Īpaši daudz šajās brīvdienās bijuši katru dienu faktiski vairāki gadījumi, kad mājās tiek atrasti seniori. Mediki aicina nepalikt vienaldzīgiem un apzināt attālākus radus un paziņas, kas dzīvo vieni. Marta Puzāka, Vitālijs Dudarenoks, Latgales regionālā televīzija.